Koku zēnu Pinokujo jautrajiem piedzīvojumiem mums studijā ir viesis Andris Lapiņš, kurš attēlos slikto jeb ļauno Karabasu Barabasu. Kāda balsi Karabasam Barabasam? Varat demonstrēt? Šobrīd vēl it kā grūti parādīt, tāpēc, ka ir tik agrs rīts un šodien jādziet pirmitrādi, ja, bet komponists šo lomu ir paredzējis tenoram. Ja. Mm-hmm. Katrā ziņā tenoram ar diezgan spožām augšām, ja, ko arī varēs redzēt. Bet kā man teiksim, vienmēr filmās patīk tie ļaunie, nevis tāpēc, ka viņi ir ļauni, bet tāpēc, ka šie tēli ir sulīgāki. Vienmēr tas pozitīvais ir tāds nedaudz tā kā plakanāks. Ļaunais var izpausties visvisādos veidos, un es arī saprotu, ka nu, arī tas vizuālais tēls jums būs tāds diezgan iespaidīgs. Jāsaka, ka tērpu kosīja mākslinieci ir tiešām parūpējusies, lai Barabas būtu iespaidīgs vizuāli, ja ir pusmetru liels vēders. Ja. Muskuļi noteikti ir lielāki pat nekā pagājušā gada Latvijas labākam sportistam Viktoram Ščerbatiham. Ja. Vismaz vizuāli es varu ar viņu mēģināt ja, konkurēt. Ja. Un katrā ziņā jau, kad šodien notiks šīs bērnu operas pirmizrāde, un manuprāt, viņai būs tādi paši panākumi, ja ne pat lielāki kā iepriekšējam Jāņa Lūsēna Hītam Putno operai. Mm-hmm. Kur operā ir parādīta jau vairāk nekā 85 reizes. Sakiet, Leļo